Pagājušajā piekdienā Saeimas vairākums ar 53 balsīm par un 39 balsīm pret apstiprināja jauno ministru prezidents Evikas Siliņas vadīto valdību. Iekšlietu ministra amatā pēc vairāku gadu pārtraukuma atgriezies Rihards Kozlovskis, un viņu arī šorīt esam aicinājuši uz interviju. Labrīt! Labrīt. Jā, sarunas iesākumā ieskicējiet tās būtiskākās prioritātes un darāmos darbus gan jums kā ministram, gan, protams, šobrīd arī ministrijai kopumā. Nu, būtiskākais, ko es saprotu un esmu iepazinis, tas ir personāla jautājums. Ir, diemžēl, nekomplekts visos dienestos un iepazīstoties ar tiem skaitļiem, kad redzu, ka pēdējo 5 gadu laikā, piemēram, glābšanas dienestā nekomplekts ir procentā 3 reizes palielinājies. Ja? Arī valsts policijā ir tūpī 30% kopējā nekomplekta. Skaidrs, ka tas ir viennozīmīgi viena no prioritātēm, ko arī valdība ir tomēr deklarējusi par šo. Es ļoti ceru, ka mums tiešām izdosies vidējā termiņā izlīdzināt atšķirību, kas mums ir starp NBS nodrošinājumu un iekšlietu sistēmas nodrošinājumu. Mm-hmm. Nu, tā ir top 1, protams. Nu, skaidrs, ka ir vēl ļoti daudz dažādi, bet nu, tas ir pirmais jau bez darbiniekiem mēs neko neizdarīsim. Jā, mēs arī daudz par šo, protams, ziņās esam stāstījuši. Nu, tur ir vēl kaut kādi blakus faktori, bet nav nekāds noslēpums, ka tas galvenais faktors, kāpēc tas nekomplekts ir, protams, ir neadekvātais atalgojums, pārāk zemās algas. Kā jūs teiktu, cik ātri atrisināms šis jautājums ir? Vai ir jau kaut kādas sarunas bijušas par to, nu, ka var jau šobrīd piem apsolīt, ka no nākamā gada pieaugs gan policistiem, gan glābējiem, gan citos struktūrās? Pieaugs, bet skaidrs, ka mēs nevarēsim tā splaisi gana liela izveidojusies pa šīm gadiem, vienā gadā mēs viņu nevarēsim. Bet tas, ko es ļoti ceru, man izdosies panākt un vienoties arī valdībā, ka mēs to darām vidējā termiņā. Mums ir apņemšanās 26. Gadam 2,5% arī sasniegt iekšējā drošībā, faktiski sabiedriskajā kārtībā. Un nu, mums ir jāaptura pirmkārt personāla aizplūšana. Tas ir konstanti. Mums katru gadu paliek mazāk policisti tieši šajā situācijā, kurā mēs atrodamies, nu, robežsargi. Nu, faktiski tas ir numur viens jautājums manā izpratnē. 2,5% no IKP, tad tas ir līdz 26. Gadam. Jā, bet tas skar sabiedrisko kārtību arī. Tas nav tikai iekšlietas, tas ir arī prokuratūra. Tas ir faktiski tas bloks, kas nodrošina sabiedrisko kārtību un tiesību aizsardzību. Jā, jūs sakāt, tā plaisa ir pārāk liela, to nevarēs, protams, uzreiz vienā gadā atrisināt. Nu, vismaz kaut kādu ievirzi, ko tas nozīmē, vai no nākamā gada tas būs neliels procents visiem, vai, teiksim, vienai grupai, bet lielāks procents. Kā jūs sardzat to risinājumu? Nu, tad faktiski es uzskatu, ka jāturpina tas, kas bija iesāks pagājušā gadā, tas ir 27,5 miljonu pieaugums atalgojumam kopumā. Tas būtu jādara arī šogad un arī nākamgad, bet jārisina arī papildus. Es apstījos arī atšķirību tieši sociālajās garantijās, ja, piemēram, mēs redzam, ka NBS karavīriem ir arī paredzēts uzturdeva. 400 eiro mēnesī, paredzēt 250 eiro kompensāciju par komunālajiem dzīvokliem, nu tad tas jau veido, iedomājieties, 650 eiro vienkārši sociālo garantiju paketi, kas mums nav iekšlietu sistēmā. Līdz ar to jāstās, kā mēs varam virzīties šajā, nu, teiksim, virzienā. Protams, nu, es apzinos arī reālo situāciju budžetā, tas, bet nu, drošība ir pat nodeklarēta kā un pašlaik arī netiek dalīta vairs tā, ka tas ir kaut kas atrauc no ārējās drošības. Līdz ar to es ļoti ceru par izpratni un ka mēs neatstāsim to tikai vārdos, bet iesim arī darbos.